Astotais jautājums par sporta pasākumu plānu 2019. gadam, Viņo Karots, Viņovīnskis. Pasākumu plāns tad ir sastādīts nākošam 2019. gadam. Un arī pievienotu pasākumu tam, ar katru izpildu par pasākumiem, un arī tikai pasākumu, bet arī ir komandām, lai redzim atbalstīt volejbola, futbola, motosportiski, kad ir pie savi karatisti, svarbumu cēlēt, un arī komandu atbalstīšanā un piedalīšanā sacensībās. Tā summa ir 16300 nepieciešama. Kādi būs jautājumi ziņotājiem? Lūdzu, uzdodiet. Ceru, ka tas ir izstrādāt pārdomāts un mēs tikai palīdzinot ar pagājušu gadu. Tāpēc ir līdzīgs kaut Nē, ir vairāk ievisprāt, jo pirmkārt mums ir volejbola komanda, tas ir cieši gan vīrieši plānos, tāpēc Rīgā ir zināt volejbola līgā, tāpēc ir attiecīgi dalību smaksa. Un arī komandas tā kā transports notikšanas. Un arī ir pievienot pasākumu plāti, kas ir tāpēc arī daudz mēs tas. Un kas pildīs klāti? Sāksim ar janvārī sniega diena, tas ir pienas klāti, tad... Vai daudz? Tas tāpēc ir... Tāpēc pildīs tie. Vairāk ir uzsvars līdz arī uz jauniešu sacensībām, lai tā kā jaunieši iesaistīts. Tā kā mums aktuāls ir novadā gan zemē, gan meitenē volejbols, gan turnos, gan klasikais. Priekš jauniešiem ir uztaisīt sacensības gan klasikai, gan burmos volejbolā. Tad ir arī pievienos maijā stipros skrējums, šeit skrējums. Jūnijā Pudmalē izveidot burmos futbols, tad arī pārķi rozēs ielu futbola sacensības, tad arī Tad arī skrējumi, gan ir pievienos gan jēmu skrējiens, gan arī lezgat skrējiens. Vēl kādi jautājumi ziņot? Jūlijā ir pļaušanas svēt izrniekos būs šogad. Jā. A vēl tie visi pasākumi no pārsturā darbā? Es tad gribu arī papildināt, ka sporta organizātors plānoja tā kā gandrīz uz to pilno sloci, tos pasākumus, un tiešām pārstāvā, ja jūs redzat, tu redzamieki tagadā, tad viņš strādā šitie visi pasākumi uz 0,5 tikai. Viņš strādā no 5, bet pasākumu ļoti daudz. Mēs tagad izskatām šobrīdos, ka pārtrauc, mēs tagad izskatām pasākumu plānu, jā. Pasākumu plānu, jā, pasākumu plānu. Un tāpēc arī kalendārā, ja man kaut vai februārī ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 pasākumi, viņš tos veic viens pats uz 0,5, jā. Un ja mēs salīdzinām tā kā ar kultūras pasākumiem, tad tur arī štata vienību ir ļoti daudz, un notiek gan arī Asūnē, tur vai ezerniekos, vai svarīgos, bērziņos, un vesela komanda strādā. Un tāpēc es ceru, ka arī nākošu mēnesi, vai kad man pieprasījums papildus 0,5, varbūt atbalstīsiet. Jo pasākumu plāns ļoti daudz. Dažīgs un arī izsidēt. Ko lūdzu? Jūs tak bija vesela vienība, paši jūs ierosinājāt. Nu, mēs ierosinājām samazināt uz noteiktu laiku, jo tā laikā viņš... Tāpēc viņš nepatikās, tāpēc jūs ierosinājāt samazināt. Nē, mēs tik tāpēc samazināt. Mēs ar Aivaru kungu runājām, ka mēs samazināsim līdz tam laikam, kamēr... Tagad ir skaisti cilvēks. Kāpēc? Nē, mēs ne tādēļ arī likvidējām to 0,5. Mēs likvidējām tāpēc, ka viņš viņam bija vienas slodzi, viņam varēja paņemt to slodzi. A tagad viņš varēs paņemt? Jā, tagad varēs. Kā viņš cik projektos ir? Tāpēc, ka viņš vidusskolā vispār... A cik viņš projektos ir? Vienā projektā. Nu, labi. Ja mums cilvēks sevi skapulāt pašteikt, ko tā? Nā, man ir jautājums, ja tad ir trešais punkts, kas ir redzis maulis parakstu, kas balstu? Viskais, kas ir pieviešu
nu, vismaz bišu sīkāk, tā summas ir tādas apaļas, un, teiksim, svara bumbu cilvēku uz šobu. Tāpēc esmu tik daudz atbalstu. Pieprasīt mēs visi. Jā, mēs rīkti pamatot. Bija tas iesniegums no konkrēta tašanas, ka viņam uz gadu ieplānot tos, jo paredzam ir vairāk tie braucēji, un varbūt, ka vairāk vai kāds. Bija situācija, ka cik tu nemaksāti viņam nedod, un viņš labāk pateiks, ka Dagda nedod. Jā. Tas ir tas ir skaidrs. Dagda mums nedod. Dagda neatbalsta. Viņš dod, ka viņš ņemot parku. Sāpēsim par Jūrmalu. Viņam bija iesniegums personīgi no Antonu, ka viņš bija visu tādu summu. Kā viņš startēja pēc tam? No kā viņš startēja? Kas tālāk? Mēs viņam dodam naudu, viņš startēja tā no Babītes, tā no Jūrmalas, tā no... Viņš startēja, jo tā, kas viņš startēja, ka jā, tas ir... Bet atpēc naudu nebietiek, viņš jau... Jo viņš jau pagaidu spēju startēt. Pagaidāk mums jau beigās saskaitīt, ka tad visiem ir jāatspēcās, ka stēļ. Jo pieņemsim no motosportistiem, no karatistiem, mēs Dagdas mājas kopā redzam. Rakstus, viņi iesniedz, viņi atskaitās. Teiksim, futbola komandas iespējams. Facebookā redzu ik pa laikam, ja, ka viņi mūs atbalda. Jā. Mēs redzam, sieviešu un vīriešu, tos mēs goda vārds neredzam. Nu, ok, viņi ir jauni, viņi... Nu, kur jauni? Kā mēs esam vīriešu labāk po komandas un sieviešu, šim vai tik līdz raksti? Par viņu daudz mums atsacīt. Jūs nebrīnāt, ka es nebalsošu par svara bumbu vai cismu. Mēs vienalga viņam ieplasīt. No ārkā mums līdzīgi mēs ar to galvu ieplāt. Mēs nebrīnāties, ka viņš vien neredz, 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 ka viņš vien neredz. Atskaitīties par finansējumu viņš atskaitās, protams. Par sasniegtiem rezultātiem un viņš vispār tieši trīs Latvijas čempionātā, vajadz arī sekot. Startēja Latvijas čempionātā, viņš piedalījās tagad veterānu 100 gadas pasākumā, un viņš no tad tas piedalījās. Vai tu man sagāsi, ja es atzinu Latvijas laikā par viņu regulāri nakstrējumu? Cieņem pēc tādā būtu, vēl jautājumu bez būtības par pasākumu plānu. Ja jautājumu nav, tad būtu balsojumi par virzīšanu uz domes sēdi. Kas par? Ar visu finansēju? Jā. Kas pret? Atturās? Paldies. Tāpēc virzam jautājumu par domes sēdi. Un kur to? Kurš tu teicu? Tagad mums visi mums babīti. Tagad mums babīti draugs kabinējums. Ja priekšējās, ka tas ir vairāk, ka skatāk iešķiram, pat, ka tas ir